Jūlija pirmās dienas laikapstākļu ziņā ir bijušas krasi mainīgas. Pirmā diena nes gan vēju, gan lietu, gan krusu un dažādas visādas citas nebūšanas laikapstākļu ziņā. Bet atskatoties uz to, kāds ir bijis jūnijs, tad tas ir bijis nepilns 2 grādus kopumā siltāks nekā norma. Un mēneša izskaņa gan līgo svētki bija, var teikt, vasarīgi karsti 27. 28. Jūnijs. Tad daudzviet gaisa temperatūra pietuvojās un arī pārsniedza 30 grādu atzīmi, un augstākā gaisa temperatūra fiksēta Mērsargā un Zīlānos 32,9 grādi. Bet tikmēr pats jūnija sākums bija visai augsts un dažbrīd pat dzestrs, jo, piemēram, zemākā gaisa temperatūra 2. Jūnijā Madonā tikai 2,4 grādi, tā kā lieli gaisa temperatūras kontrasti, un, protams, arī mēneša izskaņā piedzīvojām tropiskās naktis, tas ir tad, kad gaisa temperatūra ir augstāka par 20 grādiem. Jāteic, ka šodien valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra būs zemāka. Tā nākamā nedēļa iespējams iedzīs. Tā nākamā nedēļa, jā, iespējams šos laikapstākļus pamainīs. Un arī kopumā, jā, jūnijs ir bijis sauss. Valsts lielākajā daļā ilgu laiku saglabājās spēkā brīdinājums par uguns bīstamību mežos. Un vairāk nokrišņu ir bijis zosēnos, bet krietni vien mazāk sīļos. Tas tāds neliels atskats par to, kādi laikapstākļi ir bijuši jūnijā, bet ar skatu nākotnē. Jā, šī diena būs vēsāka nekā bija aizvadītās tropiskās naktis, bet jā, prognozes liecina, ka nākamnedēļ Latvijā varētu ieplūst krietni vien siltāks gaiss, un iespējams pat ir sagaidāms arī kāds karstuma vilnis. Bet par to, kāda situācija šobrīd. Šobrīd mākoņu visai daudz, nokrišņu nav daudz, bet dienas gaitā gan jārēķinās galvenokārt valsts austrumos ar ilgstošu lietu, brīžiem līs arī stipri un intensīvi, bet dienas gaitā lietus ir gaidāms arī citviet valsts teritorijā. Debesis lielākoties būs mākoņainas, vien brīžiem tās skaidrosies un vairāk tās skaidrosies Kurzemes pusē, kur arī dienā gaisa temperatūra būs 18-20 grādu atzīmēs, valsts centrālajā daļā 18-19, un valsts austrumos gaisa temperatūra dienās vārstīsies no 16 līdz 18 grādiem. Valdošais būs mērens dienvidrietumu puses vējš. Rīgā rīts ir mākoņains, un arī dienas pirmajā pusē mākoņu būs visai daudz. Pēcpusdienā ir gaidāms arī lietus. Un dienā gaisa temperatūra tikai 18-19 grādi. Šobrīd Rīgā 13-14.